Re, viss ēters ir te! Šķita, ka izejot uz ielas uz tevi, bet tā skatās? Izrāda neatlaidības spēles ir dokumentāls stāsts par Latvijas paralimpiskās komitejas prezidentes Daigas Dadzītes dzīvi pēc nelaimes gadījuma. Par jaunas sievietes cīņu, lai izdzīvotu, un viņas spēku cīņā ar sabiedrībā valdošiem stereotipiem par cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Izrādē ar pašironiju apcerētas problēmas un neiedzības Latvijā, ar kādām Dadzīte bijusi spiesta saskarties vairāk nekā 20 gadu laikā. Labi, es nesaku, ka paralimpiešiem jābūt mazāk, jā. Bet parastajiem sportistiem ir jābūt vairāk. Iestudēt šo dokumentālo stāstu režisors Roberts Dauburs un dramaturģi Diāna Kondraša iedvesmojušies izlasot kādu interviju. Viss sākās ar to, ka man mamma atsūtīja interviju ar Diānu Dadzīti. Rudenī, un tad es izlasīju viņu, un mums abiem ar mammu radās jautājums, kā cilvēkā var būt tik ļoti daudz spēka. Iestudējumā nozīmīgu vietu ieņem epizode par Latvijas delegācijas un sportistu piedzīvoto Tokijas paralimpiskajās spēlēs un Daigas Dadzītes cīņu pret dažādu institūciju un individu neizpratni par paralimpiskā sporta specifiku. Daigu Dadzīti izrādē atveido aktrise Daiga Gaismiņa. Tas ir gan aktieriskais izaicinājums, gan arī milzīgs azarts un ļoti liels prieks. Un tāpēc man... Protams, man šodien bija grūti, nenoliekšu, bet man ir milzīgs prieks par to, ka viņai patika. Aktrise Daiga arī pārrādīja to, ka mēs esam tieši tādi paši cilvēki. Tieši tādi paši cilvēki. Mums ir savas emocijas, mēs jāizdzaru alu pa vakariem un es dzīvoju normāli. Un es tiešām nelietoju medikamentus, jo man viņas nevajag. Man vienkārši laust mugurkauls un nekustās kājas. Pārējo visus var arī izdarīt un galva man viss ir labi. Lakoniskās formas iestudējumā kopā ar galveno varoni darbojas lēles un atraktīvā veidā tiek iesaistīta arī skatītāji. Man personīgi ļoti pacelāti bija sajūta no malas paskatīties, kā tā paramskā komiteja notiekās un ne tikai paramskā komiteja, bet arī pārējie cilvēki un amatpersons. Nu, tas ir tāds īstais... Mirklis parādīt šo savu izrādi, ja, un lai citi cilvēki redz. Man ir tāda gaiša sajūta pēc šīs izrādes, un ja mums sabiedrībā jādomā par kaut kādu integrāciju, tad tieši šādas izrādes ir viens no lieliskākajiem veidiem, kā vispār mēs varam integrēt viens otru. Manī pavērās jauns līmenis ar vispār sapratu un empātiju arī pret cilvēkiem ar dažādiem kustības traucējumiem. Man bija tiešām sajūta, ka es viņus jūtu vēl vairāk kā pirms tam, vispār jebkad pirms tam. Daigas Dadzītes pašaizliedzīgās dzīves stāstā ieklausījās arī Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.